Re, viss ēters ir te! Pirms 8 gadiem komponisti Kārļa Lāča veidotajā koncertprogrammā Ziedonis Lācis sievietes 13 imanta ziedoņu dzejoļus izdziedāja 10 Latvijas aktrises un dziedātājas. Nu pat izdotajā albumā Ziedonis Lācis vīrieši iekļautas 14 Kārļa Lāča kompozīcijas ar ziedoņu tekstu, kuras izpilda 3 aktieri un 3 dziedātāji. Komponists atzīst, tie, kuri radošajā pasaulē strādājuši ar dzejnieka darbiem, ieviesuši jēdzienu ziedoņu faktors. Ziedonis tas jau tad ir uzreiz pa jēgu un nav tāda muļķošana. Imants izdomā pa savam un tu var darīt kā gribi. Beigās tas nostājās kaut kā vēl labāk un interesantāk. Tu pieskaries tam un pat īsti nezinu, kur tas tev aizvedīs. Albumā iekļautās dziesmas rakstītas speciāli Interam Busulim, Jānim Šipkēvicam, Jānim Aišpuram, Artūram Skrastiņam, Kasparam Znotiņam un Andrim Keišam. Galvenais izdomāt to kompāniju, kas tā būs, un tad jau attiecīgi, kā jau es teātrijās pieredzes, varbūt, kad katram izcelt tās lietas, kas viņā ir. Skaidrs, kas nerakstīšu Keišam tur tādu dziesmu kā Busulim vai Znotiņam, nu, kuriem ir citi talanti, nu, kur jāizmantot. Kā es tos dzejojas daļu zināju, bija lasījis, man tā kā pilnīgi cita sajūta par viņiem bija, un pēkšņi Lācis uzliek tādu muziku pa virsu, un vēl tad atnāk, nezinu, Keiš vai Znotiņš, un viņu vienkārši iedeklamē tā, ka ok, var arī šitā paskatīties uz pasauli. Vīriešu gadījumā tie ir tāds ironisks flirts. Brīžiem pārnopietns, brīžiem nojūk robeža starp aizraušanos un mīlestību, bet tas viss ir baigi nopietni. Strādājot pie Imanta Ziedoņa vīriešu tēlu un veidojot video versiju singlam Es skaitīju līdz nonācu pie tevis, dziesmu izpildītāji kopā ar komponistu nodibinājuši slepenu klubu. Tā simbols – ozola lapa. Šis klips ir par iešanu, par vēlmi būt kustībā. Brīžiem nav svarīgi, kur tu nonāc, bet galvenais ir iet. Un man liekas, ka tieši šajā laikā tas ir ļoti svarīgi tiem, kas slīgst kaut kādās šaubās par savām izvēlēm vai par nākotni. Ļoti svarīgi ir kustēties. Līga Gaigala un Oto Elts, Latvijas televīzija.